ir traģiski. Lūk, prezidentūras tikšanās laikā ar Grūzijas premjeru un skaidrojot, kā Latvijas valdība veidos attiecības ar katru no Austrumu partnerības dalībvalstīm, Laimdots Straujuma galīgi sapinās konkrētībā. Nu, spriediet paši un mēģiniet izlūdīt. Eiropas Savienība un Latvija uzskata, ka konkrētajiem pasākumu, konkrētās savstarpējās attiecības ar katru no Austrumu partnerības valstīm ir jāskatā konkrēti un atkarībā no tā, kāds ir šīs valsts konkrētais, teiksim, intereses un konkrētie reformu ceļi un rezultāti.